Un šodien es vēlētos izmantot iespēju, mīļie gaismotie, uztaisīt vēl vienu ierakstu sakarā ar to, kad strādājot grupas laukā, kursā darbs ar kanālu, ir savu klātbūtni pieteikusi ārkārtīgi skaista gaismas būtņu grupa. Saucās Dzintarzemes sargi. Dzintarzemes sargi, tie ir brīnišķas gaismotas būtnes, kas ieskāja mūsu gaismoto Latviju, mūsu Dzintarzemi. Jā. Un viņi acīm redzot uzskatīja par vajadzīgu parādīt savu klātbūtni grupas laukā, tā kā ir ļoti spēcīgi cilvēki salasījušies, kas caur savu lauku var palīdzēt strādāt šai gaismas grupai, gaismot mūsu Latviju, ieskaut mīlestības miera aizsarg enerģijās, lai nekas svešs nevajadzīgs mūsu valstī, kā saka, neielaužās. Jā, nu lūk, un līdz ar to es arī nevaru noklusēt par šīs grupas klātbūtni šeit, mūsu visu kopējā laukā, zinot to, ka daudzus tomēr ļoti satrauc potenciāla bīstamība un tā tālāk un tā joprojām, un mēdī tomēr ietekmē ar savu energo viļņošanos, jā, un informatīvo jo īpaši. Un tāpēc palūksim Dzintarzemes sargus, viņi ir ciešā sadarbībā ar mūsu dievieti Māru, mūsu Latvijas zemes sargātāju, mūsu galveno dievieti, un palūksim, lai viņi ienāk šajā gaismas laukā, lai katrs no jums var sajust viņu klātbūtni, lai varat saslēgties, pieslēgties, un kopā ar Dzintarzemes sargiem uztaisīsim tādu lielu gaismas lauku pār mūsu Latviju, lai tas palīdz gan mūsu Latvijai, gan arī jums tiem, kam ir kaut kāds nemiers iekšā par mūsu zemi, par mūsu drošību. Jā. Tāpēc saskaņojamies ar savu augstāko dievišķo es. Un šī Dzintarzemes sargu gaismas grupa ir ļoti saistīta ar vispār saules gaismas plūsmām, gan ar mūsu saules sistēmas plūsmām, gan arī ar centrālās galaktiskās saules gaismas plūsmām. Lūk, un sāksim ar to, ka mēs palūdzam tevi, mīļā brīnišķā dieviete Māra, mūsu Latvijas zemes sargātāja, mīļā Māra, mīļā Māra, mīļā Māra un Laima. Laima arī dzen, mūsu Latvijas zemes dievietes. Lūdzam viņās savā sirds gaismas telpā. Ja nu kāds nav paspējis, tad uzliekam 100% tīras dievišķas gaismas aizsardzību savam laukam, lai jebkas, kas nonāk ar mums saskarsmē, tikai vienīgi 100% tīra mīlestības pilna dievišķa gaisma. Viss, kas nav šāda gaismas, lūdzam atstāj mūsu lauku tagad un uzreiz. Un savienojoties savu gaismas sirdi, mēs lūdzam mīļo dievieti Māru parādīties savās enerģijās. Es esmu dieviete Māra un es jūs sveicinu, brīnišķā, gaismojošā, tik ļoti senā, tik ļoti dziļā, ar tik dziļām saknēm, tik viedā, tik zinošā, tik dziedošā, tik skanošā latviešu tauta. Mīļie brāļi un māsas, dvēselē, garā un savā esībā šeit, savā ķermenī, Latvijas zemē, piedzimstot kā latviešiem. Es, vienotā dieviešu apziņas gaismas lauka vārdā, uzrunāju šajā dienā. Es esmu dieviete Māra, un es stāvu pār šo zemi un pār šiem cilvēkiem. Dienu un nakti savā gaismas laukā un lokā es stāvu pār jūsu mieru, un pār svētības lauka turēšanu šajā zemē. Jūs ik viens savā gaismā, savā klātbūtnē esat šīs svētās zemes daļa. Jūs esat mūsu Latvijas zemes daļa, mīļie gaismotie, mīļie mirdzošie. Katra jūsu viena dvēsele ir ar senām, senām gaismas saitēm saistīta, tieši ar šo vietu uz planētas Zeme, ar Dzintarzemi Latviju. Un mēs mūsu gaismas būtņu lokā un laukā pieslēdzam aizvien jaunas gaismas plūsmas, kas veicina aizvien lielāka gaismas aizsarga lauka veidošanos pār mūsu Zemi, pār mūsu Latviju. Un tu, kas šobrīd klausies šo, tu, kas mani dzirdi, tu, kas mani sajūti savā sirdī, tu esi aicināts no visiem gaismas līmeņiem. Nāc, stājies vienotā gaismas aplī,
Uzliec plaukstu uz savas sirds. Padot roku plaukstu. Gaismas būtnē, kas stāv tev blakus šajā gaismas aplī. Dieva dēli, Dieva meitas, sanākat. Sanākat vienotā gaismas laukā un lokā. Savienojieties savas sirds gaismas plūsmā. Nevis bailēs, nevis izmisumā, bet pārliecībā, ticībā un sava spēka starošanā pār šo zemi. Un arī pār zemēm mums blakus, pār brāļiem lietuviešiem, pār brāļiem igauņiem. Un pamazām sajūtīsiet, kā šī gaisma izplešas pār visai Skandināvijai. Šobrīd fonā saka indiešu rišī. Es jāsaka, uz sitiena neatceros, ko nozīmē rišī, bet tādas gaismas būtnes, jo acīm redzot šī te āriešu sakne, tomēr ir ļoti saistīta Latvijai ar Indiju. Un šī rišī gaismas enerģija šobrīd šajā laukā aktivizējas un arī ienāk pieslēdzas, bet caur šo rišī gaismas plūsmu nāk tāds ārkārtīgi sens viedums, nu tās ir tās senās. Jāsaka arī indiešu tās zināšanas, pēc kurām visa pasaule brauc uz Indiju kā uz gaismas meku. Viņas šobrīd tā kā ceļas no zemes uz augšu, no zemes ierakstiem uz augšu, tādiem gaismas stariem un savieno Indijas seno dziļo viedumu šo gaismas sakni ar Latviju. Sajūtam šo vienotību, savu sakni tur, kur ir nākusi tur no šīs. Jāsaka, zemes, kur visa planēta brauc meklēt savu garīgumu, savas garīguma saknes. Mēs stāvam pār jums visiem. Mēs stāvam pār šo zemi, pār šo tautu. Pār šo svēto, svēto zemi. Un šobrīd sajūtam tiek aktivizēta katram iekšā dvēseles spēka sajūta. Šobrīd tiek ļoti pastiprināta, paplašināta sajūta, cik stipra ir mana dvēsele, cik ļoti jaudīga, cik ļoti sena, cik ļoti zinoša. Sajūtiet, mīļie labie. Un savā gaismas aplī starojam šo dvēseles gaismu uz visām pusēm, tā, lai Latvija spīd kā tāda milzīga kosmiska saule, lai šī gaisma apžilbina visus uz ārpusi, lai nevar pat, kā saka, redzēt nekādi tādi spēki mūsu un ieraudzīt, lai mēs vienkārši iztamies pēc tādas lielas spožas gaismas lodas, kas vienkārši apžilbina ar savu stiprumu, ar savu jaudu, ar savu spožumu. Šajā procesā šobrīd intensīvi pieslēdzas kosmiskie, galaktiskie gaismas līmeņi, nāk iekšā no augšas centrā mums visiem. Kosmiskais, galaktiskais, jā, gaismas spēks. Burtiski plūst tāda gaismas apziņa iekšā centrā, sajūtam šī cita plūsma, kas nāk iekšā. Tās ir gaismas būtnes, kas palīdz šo spēka lauku veidot. Un pamazām no ārpuses šim laukam apkārt sanāk sastājas dzintar zemes sargi. Dzintar zemes sargi, viņi vienlaikus ir tā kā piesaistīti pie Latvijas kā gaismas būtnes, bet vienlaikus viņi ir ar saulēm saistīti, ar centrālo galaktisko un ar mūsu saules sistēmas sauli. Viņi pārstāv saules gaismas plūsmas, jo viņus patiešām rāda ļoti dzintarainās krāsās. Kā šī saules plūsma iet cauri viņiem, viņi ir vairāk ar tādu kosmisku misiju. Ja? Viņi nav tā kā izteikti piesaistīti pie Latvijas zemes, bet viņi šobrīd ir uzlikti par atbildīgajiem būt šiem dzintar zemes sargiem. Viņu lauks paplašinās ar katru brīdi aizvien vairāk. Viņu izmēri paliek aizvien lielāki savā gaismā. Un viņi tur šo lauku, kurā jūs katrs šobrīd starojat no visas sirds. Aizsardzību, gaismu, mīlestību, spēku un savas dvēseles jaudu šeit, šajā Latvijas zemē. Plūsmas ir ļoti stipras, mīļie gaismotie, izmantojam šo lauku,
lai veidotu aizsardzību par Latviju, ticību sevī, gaismai un spēkam, drošībai šajā valstī, šajā zemē, pār Baltiju visu. Esam klātesoši, esam klātesoši. Atsaucamies uz katra viena aicinājumu, sadarboties, miedarboties un starot savu spēku pār šo zemi un pār šo valsti. O, es nezinu, ko jūs darat visi, bet jums ļoti labi sanāk. Visiem, kas klausas, atcerieties, ka kvantu laukā nav laika, viss notiek dzīvajā brīdī, kad jūs pieslēdzaties. Un šobrīd tas lauks uz augšu ceļas milzīgs, viņš izplešas un pastiprinas kā tāda milzīga gaismas loda uz visām pusēm. Turam mīļie lauku, turam lauku un kas ir spējīgs, paplešam viņu vēl vairāk uz visām pusēm. Un starojam šo gaismu no šī lauka. Uz blakus valstīm, uz tām, kurām ir vajadzīga šī harmonizācijas enerģija, šī jauda, šī spēks, sajus šo gaismu pāri visam. Un vienlaikus, kas spēj uz leju no sevis, no šī gaismas apļa, sūtam miera un līdzsvara enerģijas cilvēkiem, kas ir tur, tajā visā nemiera zonā, un kuriem ir šis te lielais satraukums un stress par šo visu. Vienlaikus starojam gaismu uz augšu zāru, vienlaikus no sirds sūtam zemes līmeņos priekš tiem cilvēkiem, kam ir vajadzīgs balanss. Tāds vienlaikus daudz līmeņains darbs, jums ir iespēja tā uzreiz ieslēgties, pat jums liekas, ka jūs to nemākat vai nekad neesat darījuši, ļaujieties savai sirds sajūtai, tam, kas šobrīd iet cauri, izmantojam šo jaudīgo lauku, jo gaisma iet ļoti, ļoti burtiski, nu tā, ka tiešām acis ir apžilbušas. Viņi saka, svētīta dzinta ar zeme. Svētīta. Un tāda maiga gaismas plūsma iet pāri visai Latvijai. Svētīt šie cilvēki. Svētīt šī vieta, šī telpa, šis laiks. Aiziet plūsma augšā līdz absolūtam. Absolūts. Visu redz, visu dzird, visu zin. Visu vada, visu caurstrāvo. Mēs katrs saka. Esam savas dzintar zemes sargi. Tu savā sirdī turi drošību pār savu dzintara zemi. Sajūti savu zemi dzintarā esam. Ar cik lielu mīlestību, pietāti, pateicību. Katrs viens spēs būt pret šo zemi, nevis nosodījumā un nicinājumā. Ar tik lielu gaismu mēs varam arī kopā radīt lauku, caur kuru šī zeme ir aizsargāta. Saka, tu esi savas dzintars zemes sargs, savā sirdī, ar savu gaismas lauku, tu radi savu un citu cilvēku drošību. Un ar savu nicināšanu un ievāšanu, tu šo lauku samazini pavisam. Šobrīd fonā skan mūsu brīnišķā gaismojošā piedieviņa Garigaldi. Ja sajūtat šo viļņošanos mūzikā, varat kopā ar visiem padziedāt savā gaismas sirdī pie dieviņa Garigaldi. Mēs esam tie. Mēs esam tie paši, kas rada būvē, tie paši, kas sabrucina. Mēs esam paši tie, kas gaismo vai negaismo. Mēs esam tie paši. Tie, kas jūs, tie, kas mēs, vienots mīlestības gaismas lauks. Tās pašas senās zināšanas, ko staro rišī gaisma šeit, mūsu Latvijā, ko staro tur senajā Indijā. Viss viens. Patiesas, tīras, dievišķas, gaismojošas saknes. Un ja tu viņas sajūti, ja tu esi stabilitātē savā gaismā, savās saknēs, ja tu esi mierā un līdzsvarā, tad viss ir kārtībā. Un satraukumu vispār nav pamata. Tāds gaismas tāds sajūsmas vilnis paceļās no cilvēkiem. Jā, mēs esam, mēs varam, mēs daram.
Un mēs no sava gaismas līmeņa jūs sargam, ieskaujam gaismā mīlestībā, paļāvībā, ticībā. Svētīti, svētīti, svētīti. Dzint ar zemes gaismas sargi. Galaktiskā gaismas armagerācija caurstrāvoja šo te ierakstu ar savu klātbūtni, ar savu galaktisko lielo arī klātbūtni, atbalstu un aizsardzību, un ar savu gaismas kodu integrēšanu noteiktos cilvēkos, caur kuriem vēl stiprāk var šī gaisma tālāk plūst un izplatīties. Visiem ārkārtīgi, ārkārtīgi pateicamies. Šobrīd tāda oficiāla pateicība nāk no gaismas līmeņiem. Pateicamies, draugi, par to, ka gaismojat, par to, ka esat spēcīgi, par to, ka tiešām esat šie mīlestības pilnie un starojošie, zvaigžņotie, dvēseliskie, kosmiskie. Mēs jums ļoti, ļoti pateicamies. Apgaismot civilizāciju, vienot apziņas gaismas plūsmu, visi arī ārkārtīgi pateicas. Ļoti, ļoti milzīga pateicība šobrīd iet cauri. Jo tik ļoti katrs viens ir svarīgs, kas šo darbu dara, kas palīdz šo gaismu stiprināt, spēcināt, izplatīt. Es ceru, ka jūs arī sajūtat šo milzīgo pateicību, kas nāk no visiem galaktiskiem līmeņiem. Gribas teikt aleluja. Vienkārši aleluja. Pateicībā. Pamazām sanākam atpakaļ, savācam kopā savus gaismas laukus, sajūtam, kā viņi sanāk sirsniņa atpakaļ. Savienojam, savietojam. Ļoti. Oh, es pateicos jums katram, mīļie, un es esmu atkal mazliet vieglā šokā. Es visu laiku jūtu visādu galaktisko struktūru klātbūtni, bet šis lielums, kas ir cauri, un es visu laiku domāju, man visu laiku cauri tāds cilvēciskais faktors, nu tik maziņa tā Latvija mūsējā, nu kam tas vispār satrauc, jā? Un babāk tāds milzīgs gaismas lauks pāri visai Latvijai, un tuk, gaismas armagerācija, un citi gaismas līmeņi, un gaismotās civilizācijas arī ļoti, ļoti pateicībā. Jo daudz šeit no iemiesotajiem ir patiešām jaudīgas, senas dvēseles, ļoti gaismīgas, kalpojušas ļoti augstos kosmiskos gaismas līmeņos. Tie esat jūs. Tie nav viņi, tie esat jūs, tie nav kaut kādi citi. Par jums ir šis stāsts, par jums, mīļie gaismotie. Es ceru, ka ar katru manu ierakstu, kad es izliekos, cik vien varu, jūs noticat tam visam aizvien vairāk, jūs sajūtat to visu aizvien vairāk. Būšu pateicīgi, jā, ierakstīsiet komentāros, ka vismaz sirdī to spēku sajūtāt, kas iet cauri, kad jūs esat, jūs varat, jūs darat, mēs esam savas dzintar zemes sargi. Šī ir mūsu valsts, mūsu zeme, kurā mēs esam izvēlējušies dzīvot. Un ja mūsos ir daudz gaismas jaudas, mēs to starojam arī uz visām pusēm, uz visu planētu. Gan uz Baltiju, gan uz Skandināviju, un vēl tā tālāk, un tā joprojām. Lūk, šis tāds operatīvs ieraksts, bet nu, tādu mīlestību pateicību piepildīts. Es priecājos, ka viņš ir tik īsi, jo jūs varēsiet izmantot atkārtoti vairāk kārt, lai būtu šajā spēkā pār mūsu zemi, kas var paklausieties atkārtoti, pieslēdzieties laukam vēl un vēl un vēl. Mīlestībā. Pateicībā. Pateicībā, pateicībā, pateicībā. Augšā visi skan, visi aplaudē, visi priecājas, gaiss virmo. Uz drīz sazināšanos. Šeit pat. Tiekamies.